reizi raidījumā Latvijas stāsta personības viesojas Inta un Laura Lielbārdas. Māte un meita Rūjienas novadā savā saimniecībā Lejasvagā audzē lielākās ogas pasaulē – ķirbjus. Dažādu formu un krāsu ķirbi, kas reizē ir gan vitamīna avots, gan interesanta brīvā laika nodarbošanās. Man jau patīk vienmēr, un tad mums ir tāda kā tas cikliskais gads izējam, ja, kad tais novembra beigās, kad tas viss ir garām, un kad ir pārstrādājušies un pārņēmušies, ja, un tad mamma vienmēr saka, viss šis ir pēdējais gads, es vairs nevaru. Ja. Un tad, kad pienāk marts un kad ir tās sēklas jāpērk, tad viņa kaut tāda entuziasma, bet tas ir tik interesants un vajadzētu šito. Un tad jā, nu tas tā, uz emocijām višķiņa. Šīs būs tāds par ģimeni, darbu, laukiem, aizbraukšanu un, protams, par ķirbi audzēšanu. Inta Liebārda jau vairāk nekā 15 gadus audzē ķirbjus, Rūjienas novada Jēru pagastā, bet Ziemeļvidzem nav viņas dzimtā puse. Inta uzauga Kurzemē, Talsos, bet pēc vidusskolas absolvēšanas viņa devās uz galvaspilsētu un studēja Rīgas Politehniskajā institūtā. Vēlāk dzīve Intu atveda uz Rūjienu. Aprecējos, un līdz ar to man dzīve izmainījās. Nāca pasaulē bērni, dēls meita. Dzīvojām no sākuma Ķekavā, strādāja Rīgā, bet tad mums, kā teikt, palika pa šauru, gribējās kaut ko vairāk, un 84. Gadā pārcēlamies uz Rūjienu, kur bija vieni vecāki dzīvoja, vīra vecāki, un mani vecāki Talsos vienkārši gribējās tā, nu mēs pa vidam gribējās kaut kur noenkuroties vienā vietā. Nu, un tā mēs atnācām uz Rūjienu. No sākuma es strādāju Valmieras SSO, bet tā, ka sākās tie juku laiki, visi, kad jau sāka domāt, kad, kur nu strādāt, kur nestrādāt, un pat tik, cik bijām nodibinājuši šeit zemnieku saimniecību jau, tad nosprieda, kad jānāk strādāt ir šeit lauku mājās. Nu, un tā mans ceļš un dzīve sākās šeit, Lejasvagaļos. Nu, visā draibi ir gājis, no sākuma bija. Audzinājām gurķus, audzinājām, vedām uz smilteni, uz pārstrādi. Tad vēl bija, mums bija aitas. Ar aitām arī nekas labs nesanāca, jo aitas slimoja un tur nu, nebija tā. Vēl turēja, tad viens brīdis bija šitakai sēnes. Mēģinājām ar tām, nu tur arī nesanāca tā kā vajag. Nu un tad kaut kā pie tiem ķirbi, protams vēl daudz kas cits arī bija pa vidam. Kā graudkopība, kuri joprojām vai ne, bet nu tas jau joprojām ir un būs, bet nu tas hobijs ar tiem ķirbiem sākās tā, ka pagājušā gadsimta, tas ir 99. Gads, nejauši iegriezamies dabas muzejā, un tur bija pasakaina izstāde ķirbis jūsu veselībai. Nu, vienkārši tā izstāde mūs uzrunāja, nogaršojām dažas ķirbis, pagaršojām, o, tas tik ir ēdams, tas tik garšīgs ir. Meloņu ķirbis, medus ķirbis, vēl tur šādi tādi brīnumi. A, mēs tikai zinām veco labo ķirbi uz mēslu čupas, kas ir audzis, vai ne? Un tas nevienam tā kā negaršoja. Bet, un tad nopirkām sēklas un sākām, nu, iesējām. Nu, pirmais gads bija četrām tikai šķirnītēm sākām. Un nu, iepatikās tā lieta. Iestājāmies tajā entuziasta klubā Tomātis, kas arī ir ar ķirbiem nodarbojās. Audzē ķirbus un viņi pavairo, nu kā teikt, kolekcionē, un lai varētu sēklas tālāk pārdot. Nu, tā gadu no gada man tā kolekcija ar vien vairāk auga lielumā, plašumā, un tā līdz šai dienai, nu jau kādu 5. Gadu es pieturos pie tāda kliņģera cipra 80. Inta lepnumu izrāda savu dārzu, kur aug 80 dažādu šķirņu ķirbi, gan klasiski oranžie, gan arī neierasti balti, zaļi un dzelteni. Tā. Nu, kā redzams, ir jau drusītiņi mums rudens iestājies, lapas ir jau sačaverlējušās, līdz ar to drīz jāsāk vākt nost ir ķirbīši. Nu, bet mēs vēl pagaidām turam vienu nedēļu, vismaz turēsim apskatēji. Nu, šeit ir tādi interesanti burbulīši, ir sevišķi šis te. Tāds kraupainais, kā man apmeklētājs saka, ka tādi krokodīlīši mazi iekārušies kokā. Nu, šeit ir viens no tādiem
arī iecienītiem dekoratīviem ķirbīšiem. Tas ir līkaklīts, jeb kā tautā mēdz saukt par gulbīti. Tad, kad gulbītis ir jauns un nepieaudzis, ka viņš ir tādā dzeltenā krāsā, nu šeit, diemžēl, vairs nav neviens, ko parādīt, visi jau nobrieduši, tad arī viņus var lietot uzturā un cept kā kabačus. Garšīgi ēdieni. Nu tā, iesim tālāk uz nākošo tīrumu. Tīrumi ir sadalīti. Vairāk šeit bija dekoratīvie, tālāk mēs iesim tur, kur ir tā saucamie putras ķirbi. Tad ir sulas ķirbi, riekstu ķirbi, muskata ķirbi un vēl šādi tādi brīnumi. Nu šeit mēs esam nonākuši pie manas nākošā tīruma, kur ir dažādāka kolekcija. Kā jūs redziet, tīrums ir nedaudz aizaudzis, bet tas ir principā ar nolūku arī, lai ķirbīšus neskartu agrās rudenis salnas. Jo tad, kad nāk salnas, tad mēs varam tās nezāles viņam tam ķirbītim uzsekt virsū, un viņš ir pasargāts no salnām. Nu tā, šinī gadā ķirbi ir pakļauti dabas apstākļiem. Un šogad ir, varētu teikt, viens no sliktākajiem gadiem, kāds ir bijis mums ķirba audzēšanā, varētu tā to teikt. Jo bija ļoti augsts jūnijs ar augstām naktīm, un līdz ar to tie ķirbi burtiski neauga, viņi gāja zemē atpakaļ iekšā. Tad augšana sākās tikai tad, kad parādījās jūlijā tā pirmās siltās naktis, tad arī ķirbis sasprojās un viņš sāk augt, bet līdz ar to viņam ir tā vegetācija kavēta, un ķirbi praktiski vēl uz šurudeni īpaši gatavi nav vēl šinīte laikā. Bet nu mēs ceram uz atvesaru un cerēsim, kad būs arī labāk laiki vēl. Nu tā, no šīs vietiņas tīrumā man sākās tā saucamā muskata grupa. Ar ko raksturīga muskata grupa? Muskata grupa jau raksturīga ar to, ka jūs redziet, kādas lapas ir. Lapas ir raibas. Ja mēs skatāmies, ja tādas te ar baltiem plankumiņiem lapas ir, tas nozīmē, ka ir muskata grupas ķirbi. Tā nav slimība, kā viens otrs domā, ka man ir slimi ķirbi, bet tā ir šķirnes īpatnība. Nu, muskata grupa ir universāla grupa, viņu var lietot gan sulās, gan ievārījumiem, gan sukādēm. Nu, šī ir tāda ļoti iecienīta šķirnīta, Cinderella, tā saucās pelnrušķīte. Nu, redziet, viņa kā karietes rats pelnrušķītes, vai ne? Tas tāds. Vēlāk viņš krāsojās tāds skaisti sarkans. Ir jau sārts, bet viņš ir pavisam spilgti sarkans. Te ir tā saucamie saldie kartupeļi. Šeit redziet, vot tā, paņemšu augšā. Tādi te bumbulīši. Gaiši, kad viņus pagatavo, tad neviens nepateiks, ka tas ir ķirbis. Tie ir, burtiski liekas, ka tev pasniedz ceptu kartupeli. Un šie te kartupelīši, jā, tie man pie turistiem, kas nāk apskatīt, ir topā. Kā pastāstu, vai iedod arī nogaršot, tā viņiem visiem vajag saldos kartupeļus. Jo tas ir kaut kas tāds, nezinošs. Nu, šeit ir tāda dēlīša palikt apakšā. Lielajiem ķirbiem es cenšos palikt apakšā gultiņu, lai viņi slapjajā augstajā rudens, kā teikt, zemē negrimtu iekšā. Nu, tad te ir tāds interesants krūmu ķirbis, kurš man arī pašai pārsteigumu rada. Neesmu vēl garšojies, bet viņš redziet, kā te aug. Droši vien, ja viņam vēl būtu vairāk, viņš varbūt kāptu vēl augstāk. Nav būt tādā veidā. Nu, un tad mēs esam nonākuši līdz tā saucamo gigantu teritoriju, bet šogad gigantiem ir ļoti bēdīgi, ja šī te kempimelone pagājušā gadā mums bija 86 kg svēra. Bija labas gads un tālāk. Nu, šogad es tā rēķinu, būs kā 30, vairāk viņiem nebūs. Nu, tad šeit mēs būsim pie tiem man pēdējo apskats lauciņu, un šeit ir tādi ķirbīši, kas mīla vairāk siltumu, jebkurš ķirbis jau mīla siltumu, protams. Bet šie ir vispār tādi, te Japāņi ušikī kūrī, Tibets turks turbāns. Nu, un tad tur, ko jūs redziet, tur es tam sastatnēm augšā, tās ir lagenārijas šeit. Tie ir tie saucamie trauku ķirbi. Nu, te tādas te kā lampiņas, laternas, kā viņas tiek dēvētas arī tautā. Nu, faktiski, manā uztverē, viņi ir pārsvarā tikai kā dekoratīvais elements, jo tur no ēdamā, es neteiktu,
īpaši sajūsmā neesmu, bet varbūt kaut kādam garšu. Nu, un tad vēl pēdējais. Šeit ir kaubūzis. Arī viens iestādīja, viens stāds. Viņš jau stīgo kā mežonis. Viņam gan laba vieta šeit nav atrasta, bet nu divi augļi būs. Redziet, šāds te, tāds te. Tas ir arbūza un kabačs krustojums. Inta atklāja, ka zināšanas par ķirbju audzēšanu ir iegūst pakāpeniski, eksperimentējot. Principā mūsu saimniecībā ķirbjiem netiek nekāds mēslojums īpašais dots, vienīgi biohumusu mēs lietojam. Dotajā brīdī mēs arī neesam, mums pat nav organiskie mēs, ar zaļu mēslojumu lējam tikai. Un tad jau skatāmies, kā viņš uzvedās, tas ķirbis. Jo principā, kā pagaršojot tos ķirbis, kas kadreiz auga uz mēslu čupām kūts aizmugurē, tad šie te ķirbi, kas aug brīvi tīrumā, protams, viņi nav tik daudz. Uz mēslu kaudzes tie ķirbi būs daudz vairāk. Tas ir pašsaprotami. Bet viņi tiek izdzīti. Un viņi ir varbūt pat reizēm gadās ūdiņaini. Un, nu, bet tie, kas ir tīrumā tai zemē tādā, kādā viņa ir, tā aug, nu viņi ir garšīgāki. Ķirbis it kā labāk savas krāsas īpašības, krāsu piedod, tad, ja viņš aug smagākā zemē, mālainā zemē, nevis tad, kad smilšainā vai kūdrainā zemē. Tāpēc jau arī ir tā, ka mēs, piemēram, klubā izdalam sēklas kādas jaunās. Jā? Viens audzē Kurzemē, es šeit Vidzemē, vēl cits Latgalē. Un mums ir no tās pašas paciņas, mums ir katram ir savādāka ķirba praktiski, neiznāk pat vienādi. Un tas ir no atkarīgs tik tiešām no zemes kvalitātes arī. Šobrīd Inta savas zināšanas nodod tālāk savai meitai Laurai. Pienākumi ir daudz, un man ir ļoti liels prieks, ka man ir meita, kas palīdz, un, protams, arī dēls, kas nodarbojās, bet pārsvarā jau meita. Un nu, vienkārši jāpārņem pamazām ir, jo viens jau nav cīnītājs. Un meitai patīk lauki. Un... Laikam jau pats tas plašums un vispār tā lauku dzīve kā tāda, jo pilsētā ir padzīvots. Tas ir izbaudīts, ir saprasts, kad nav priekš manis, ja, jo nu, katram cilvēkam laikam tā savu vietu ir jāatrod. Es viņu tā kā esmu atradusi šeit. Un, protams, nu, ja tu dzīvo, tad arī kaut ko dari, vai ne? Un nebija arī, man teiksim, varbūt ir tāda priekšrocība, ka man nebija nekas jāizdomā. Man jau bija savā ziņā, jau tas nu, ir jau priekšā, kur iestrādes zināšanas, ja, un atlaik tikai darboties. Un līdz ar to tas grūtais posms, kas daudziem jauniešiem ir izdomāt, ko te darīt un kā darīt, ja, tas man tā kā bišķiņ izpalika. Tieši saistībā ar laukiem un ko šeit iesāk. Un tā, kā jau mamma minēja, mēs trietā varētu teikt, tieši saistībā ar ķirbiem trietā darbojamies. Nu, protams, sezonā brāls. Ņemam palīgus strādnieki. Nu, tas ir cits stāsts, bet tieši tā, kā kas ir tajā visā iekšā no ģimenes. Tētis vairāk tieši ar graudkopību, jā, un tā, protams, viņš palīdz, kad vajag, un ar padomu un tā tālāk. Bet, nu, pamatā mēs esam trīs, un tad mēs tiksim, mūsu ģimenē, kā tas strādā, mums ir ļoti sadalītas tās nu, uzdevumi, teiksim, ko katrs darīs. Ja. Nejaucamies īsti iekšā viens otra darīšanās, ja, jo tad sākās visādas nu, nesaskaņas, un tad gribās, ka kāds ir gudrāks un kāds mazāk gudrs. Ja. Bet jā, mēs tā kā cenšamies, un mamma ir Natskaķi. Tu arī var parādīt, es tāds mīlīgs. Mamma ir zināšana bāze, mums varētu teikt tā, ja, kas tieši pa visām šķirnēm visko zin, kur kas ir labāk pielietājums. Un brāls savukārt vairāk ir tas, kas atbild tieši par kur realizēt visām papīra lietām un tādām. Un visu plānošanu un tā tālāk. Un es saku, lai tas darbrūķis varētu teikt, ja, kas audzēs tādus, kas viņus stāda, kas viņus apstrādā. Un tad man velk uz praktiskām lietām vairāk. Tā kā, man tā šķiet, ka mēs visi esam diezgan apmierināti ar to savu lomu, kas mums katram ir iekritusi. Pirms atgriešanās savās lauku mājās, Laura ir iegūst pieredzi, dzīvojot, mācoties un strādājot Valmierā, Rīgā un arī ārpus Latvijas.
Amerikas Savienotajās valstīs un Lielbritānijā. Es domāju, ka Londona arī bija tā, kas manī salauza kādas ilūzijas, ka es varētu dzīvot pilsētā, ja, kas varbūt bija ļoti labi, ka tā tam bija jābūt, lai es nepaliktu varbūt Rīgā kaut kur mocīties, ja, kad, nu, kad jūties bišķiņ labāk, jo nu, Rīga salīdzinoši ar mazpilsētu tomēr ar tiem plašumiem. Bet, nu jā, atbrauc apakaļ, tad man bija doma, kad jābrauc uz Kanādu. Un īstenībā viss jau arī man bija izplānots tur, tajā laikā. Es jau tagad sanāk 6-7 gadus kaut kādus atpakaļ laikam. Es jau klusībā domāju, tas nedrīkst notikt uz Kanādu. Uz Londonu vēl var aizbraukt pie vecākās meitas, bet uz Kanādu nekad neaizbraukšu. Tā ir viena no tām valstīm, kas man kaut kā, es kaut kā jūtu saistību varbūt ar Latviju. Tai pašā geogrāfiskajā zonā mēs esam, jā, un kaut kā tie cilvēki un patīk, un es esmu milzīgi hokeja fana, un tur hokejs ir tā kā reliģija viņiem, jau man likās, kad tur man ir jāaizbrauc, un tur man ir jāpamēģina. Tur bija iespējas nokārtot tajā laikā tādas strādājošās vīzes uz gadu, kā ekskursantam, respektīvi, ka tu brauc un arī pastrādā. Bet arī tur sanāca ļoti interesanti, nes pilnīgi es tā atskatoties retrospektā uz visiem šiem saviem dzīves līkločiem, ka viss notiek tā, kā tam ir jānotiek. Man acīm redzot nebija lēmts vienkārši aizbraukt, jo man viss bija nokārtots. Es vienkārši gaidīju, kad vēstniecība vērs vaļā, tas sāks izsniegt šīs te vīzes. Un salīdzinot ar to iepriekšējo gadu, kā viņi izsniedz vīzes, viņi vēl līdz janvārī sāk sniegt. Vēl Jāņos varēja pēdējās dabūt, ja, tā kā diezgan ilgstas laika periods bija. Bet man sanāca tā, ka tā iepriekšējā gada beigās man uzaicināja pusmās, kas dzīvo Francijā ciemos uz pāris nedēļām, lai es aizbraucu pie viņas padzīvoties. Es domāju, kāpēc nē, es tāda diezgan brīva tajā laikā, nu man tāda darba nekāda, nekas aizbraucu ciemos, padzīvoju kaut kādas trīs nedēļas laikam, atbraucu apakaļ decembra sākumā. Lasu tai Kanādas vēstniecības mājaslapā, kad visi vīzi vairs nav, viss ir izdalīts burtiski trīs dienās, ja, uz izķeršanu, un tur laikam kvotas stipri samazināts bija, un kas. Es zvanu uzreiz, viņi saka, jā, jau 100 cilvēki ir tai waiting listē, un nu, es vienkārši saprotu, ka tas nenotiks, ja, un ka tā vairs nav opcija, un viss. Nu jā, un tas bija tāds bišķiņā, tāds sitiens tā kā, ja, nu ko te tagad darīt, viss, tagad viss mans 5 gadus plāns ir sabrucis, ja, Un tad tas pirmais moments bija tā jocīgi, nu, bet nu jā, nu tad es domāju, nu, kāpēc īstenībā man jābrauc kaut kur projām, jo arī tur es biju domājis uz laukiem braukt kaut kur, pastrādāt, padzīvot Kanādas laukos. Es domāju, kāpēc man jābrauc prom, ja man pašai ir savu lauku īstenībā, nu tas ir tāda bišķiņa dzīšanās pēc kaut kādas, pēc kaut kā, ja, ka tu neredzi to, kas tev pašam apkārt ir, ka tev liekas, ka tā kā sprīdītim, ja. Tā laimīti kaut kur tur spīguļo tālāk. Aptuveni pirms 5 gadiem Rūjienas novada pašvaldība ierosināja lejasvagaļu saimniecēm izveidot turismu taku, lai bagātīgo šķirņu klāstu var redzēt arī citi, jo ne katram ir iespēja aizbraukt uz Rīgu un Latvijas dabas muzejā apskatīt ikgadējo ķirbju izstādi. Tāpat arī ķirbju audzēšanas blakus produkts ir prieki vēderam un garšas kārpiņām. Marinējumi, marmelādes, sulas un biezeņi. Cilvēki jau, kas nāk skatīties to kolekciju, viņiem ļoti patīk fotosesijas veikt. Un līdz ar to, ja kaut vai tas ķirbis ir garšīgs, bet ja viņš izskatā nav tāds, nu pie viņa nepieies, bet ja ir tāds liels un skaists, vai tur grubuļains vai savādākas formas, tad, protams, arī tas turists pies pie viņa paskatīsies un tūlīt momentā ņems un nofotografēs fotosesiju. Nu, protams, garš arī ir no svara, jo tad par tik, cik mēs taisam tos produktus, tad ir jāzina, kuru ķirbi, kur lietot. Jo ne jau visi ķirbi der. Piemēram, pašām marmelādēm nederēs sulas ķirbi īpaši, jo viņi ir tomēr suli, nu, veido šķidru to masu. Un tad tur ir masas iznākums. Bet ja ir tie biezie konsistents ķirbi ar blīvu, vidu, no tiem iznāk ideāli bieziņi, un tad līdz ar to viņi arī daudz garšīgāk ir. Nu, no produktiem tagad, nu, mēs tā kā mazliet arī eksperimentējam katru gadu. Laikam pats pirmais, ko mēs sākām taisīt tas no saldējiem, bija, nu, sukāds bija pirmais, jā.
Bet no tiem ievārījumiem, marmulādītēm, laikam ir āboli. Man šķiet, bija viens no pirmajiem ķirbis ar āboli. Varētu būt, jā. Ķirbis ar plūmēm, tad ar brūkleni. Un kā jau mamma minēja, pēdējais bija ar ingveru. Ar tāds interesants eksperiments, kas tiešām tā vērtējot cilvēki, kad garšo, ja vienmēr ļoti interesanti arī skatīties tās reakcijas, tad tas patiesībā, lai arī cik dīvaini nebūtu, liekas, ingvers tomēr tāds, nu, tā ka neiet gluži ar saldu kaut ko kopā, bet ļoti daudziem garšo, un tas varētu arī teikt, ir viens no populārākajiem produktiņiem. Tad no saļajiem ir tā, tie paši saļie salāti ķirbis ar papriku, marinētie ķirbīši ar ķiplociņu. Nu, un tad katru gadu kaut ko mēģinām mainām, jaunu, jā. Varbūt kaut ko mēģināsim asāk uztaisīt, tagad tas jau populāri, paši arī kaut kāds tos asos pipariņus paaudzējumi. Pašiem aug asie pipariņi arī, nu, čilī mazie, aug paši paprika. Paši arī paprika audzējumi, jā. Nu, tā, cenšamies izaudzēt pašu visu, ko, nu, var, protams, ingvers pie mums neaug, jā, tur to nevar, tas ir jāpērk, bet, nu, tā. Galvenā pavāra saimniecībā esot Inta. Nu, vienkārši patīk eksperimentēt. Nu, un tad, ja izdodas, tad arī nu, pēdējais eksperiments, kas mums ir, tā ir maizes cepšana no ķirbja, ar ķirbi. Nu, te jau Rujens pusē mums ir ļoti populāri maizes cepēji, mairažotāji. Un tās receptītes jau iziet tautā. Un tad es arī pamēģināju to pamat recepti. Kā teiktu, nu, pievienoju klāt vēl ķirbi tam visam. Nu, visi jau saka, esot ļoti garšīga. Nu, pašai arī garšo, kas pagaršo. Nu, tādā veidā. Kad mēs pagājušā gadā piedalījāmies, bijām nominēti uz sējai arī. Nu, protams, mēs nedabūjām, jā, bet mēs bijām. Protams, nē. Tas labi izklausījās. Nē, vienkārši mēs netikām tajā nominantu. Nu, balvu sarakstā, bet man bija prieks, kad komisijai viņi bija ļoti apmierināti. Un pats Hamberg kungs teica tā, nu, mēs jau neesam uzpērkami, bet šito maizīti es atcerēšos visu laiku. Gan Inta, gan Laura arī pašas labprāt ēd ēdienus, kas pagatavot no ķirbja. Paradoks tāds, ka man ķirbi pašai negaršo. Tā kā tie standarti kādi kādreiz bija, ja man nepatīk tā ķirbis kādi, ne smarža, ne garša. Ja, un, bet tāpēc varbūt varētu teikt, ka mēs sākām šādu te savā ziņā. Nu labi, kolekcija izveidojās kaut kā pati dabiski, bet šo te pārstrādi. Tas varbūt arī tapa ar to ideju, kad kā iemānīt ķirbi cilvēkiem, kam viņš negaršo. Ja, un es domāju, ka izteikt lielākā daļa arī jums pateiks, kas tos produkts ir garšojuši, ka tur jau, tur, ja nezinātu, nekad jau nepateikt, ka tas ķirbis ir klāt, lai arī tā ir pamats sastāvdaļa. Ja. Un ir ļoti daudz tādas šķirnes, kur man jau ar visādi stāsti ir, kad atbrauc draugi, paziņas, ja, un ķirbi neēd, ja, nu, tā es ar tur, teiksim, kaimiņi, ar ko es kopā studēju Priekuļos. Čaļi, nu, visu ēdu, kā jau lauku puisis, bet, nu, ķirbi, nē, nu, to tā viena lieta, ko es neesmu, labi. Nēdīs, es teicu, Mārtiņ, es tev nedošu ķirbi, es tev kartupelī ceptu iedošu. Un tad, divas šķīvas izēdi, viņš ten, nu, protams, viņš jau saprat, ka tas ir ķirbis, jā, bet viņš saka, beigās teica, zināju. Nu, šodien es ēdu, bet tā es neēdu. Tā šķirnes ir tik ļoti daudz, un tās iespējas ir plašas arī pagatavot variēti. Tā kā, lai arī cik daudz mēs viņu netaisītu mājās un visādas arī šos eksperimentus pamēģināt, kā tad faktiski nu, vairāk kā pusi no reizēm nepateiks, ka tu ķirbēji. Nu, tā kā nevar apnikt arī īsti. Nē, nu, tāds vienkārši piemērs no izstādēm Rīgā, kur mēs katru gadu piedalāmies. Tur jau griežam tos svaigos ķirbus un dodam degustēt, ne tikai mēs, bet arī kolēģi. Un tad ir interesanti, ir dažādāki vecāki. Un parasti jau nāk vecmāmiņas ar bērniem maziem, ja, jo tad par skolēnu brīvu laiks vai nāk mammas un mēģina tiem bērniņiem nu, dot tev jagaršu. Un, protams, ja tā mamma iedrošina, tas bērns ņem un viņam arī tas ķirbis neko nesaka. Bet ir daži vecāki, ja, kas, tur, priekš kam tu ņem to, tas tak tev negaršu. Nu, vai tad bērnam to tik pateikt, tev tas negaršu. Nu, viņš viņu neēdīs nekad vairāk. Rekords lejasvagaļu saimniecībā ir 86 kg smags ķirbis. Nu, liels un skaists, mēs viņu četratā ar segu
atvilkām te uz dārzu, izstādē viņš bija arī, nu tad viņš ceļoja uz Rīgas dabas muzeju. Bet nu ķirbiem tas brauciens nepatika, jo nu tie, nu kad mašīnā viņš tur tiek šūpāts un kustināts un tā tālāk. Un vēl dabas muzejā aizbraucot, liftā viņš iekšā negāja. Četri vīri viņu stiepa augšā pa trepēm, jārsegu augšā, aiznesa, novietoja viņu vidū, bet viņam tas brauciens bija ļoti, tik ļoti nepaticis, ka viņš divas dienas pastāvēja, un tad man pēkšņi teica kolēģi, klausies tavs ķirbis, tur tā kaut ko nepareizi dara, tur kaut kas notiekās. Un es tik tiešām skatos tam ķirbim, jau tāda suliņa tā kā drusku parādās. Un kā jau ķirbis, viņš jau nevisai labi smaržo, ka viņš sāk nu iekš bojāties. Nu, un tad nu, dienas beigas bija jāsagaida, nevarēja jau izstādes laikā to ķirbi likvidēt. Un tad pienāca tāda jauna māmiņa, kura teica, ka viņai esot vajadzīgi fotosesiju uztaisīt bērniem. Viņa meklē lielu ķirbi zīdainīšiem tur māmiņa skolai. Nu, vai viņa nevar dabūt? Es saku, nu, man ir vienīgi lielais ķirbis, ja jūs esiet tam mieru to ņemt, ja tā virspuse jums der, jo apakšpuse jau nu, tur kāds bojājums ir. Nu jā, der, atnāca, kad izstādes slēdza, viņa atnāca, to ķirbi savāca, nu, protams, viņš iekšā jau bija galīgi. Veseli spaini, kā teikt, zupu izņēmām no viņa ārā, bet viņa paņēma to ķirbi, izmazgāja, izžāvēja, viena puse bija pilnīgi vesela, un iztaisīja bērniem, ka tādu sili, silīti, šūpoles. Un tad fotosesija bija, kur tie zīdai bērni, tādi mazi, vai ne, rāpulīši, viņi bija salīduši tajā ķirbī, un kolosāls skats vispār bija. Inta un Laura ir iecerējuši attīstīt saimniecību un popularizēt savus produktus arī citviet Latvijā. Katrā ziņā darbs turpināsies. Lauka dzīvesveids, manprāt, jā, man tiešām ļoti patīk. Un ir tādi momenti, kad vienkārši staigājot apkārt, var noķert tādu absolūtu laimes sajūtu, it kā par neko, bet ka tu vienkārši šeit esi un ka tev tas viss ir apkārt. Un es noteikti gribētu šeit palikt un noteikti gribētu kaut kā turpināt, jo šīs ir dzimtas mājas, ja septiņas paaudzes apakaļ mēs esam spējuši mūsu to līniju šeit atrast, ja, un iespējams, ka vēl ilgāk, bet tad to nevar vairs uzzināt, jo tad nebija uzvārdu un tad nav tā izsakojamība, bet vienkārši man tā dzimta šeit ir bijusi un tā sajūta kaut kur paliek tā. Un gribas palikt un gribas turpināt. Es neesmu tas cilvēks, kas šausmīgi tiecās pēc materiālām vērtībām un kad man ir kaut kāda uzstādījuma, ka man vajag šito un man vajag to. Man dzīves vērtība ir pašā dzīvē, teiksim, tajā, kas man ir apkārt un tā, tajā, kas man ir tā novērtēšana, teiksim, tā. Un es ļoti pateicīgi, ka man vispār tāda iespēja ir dota, ka es šeit varu būt un ka es šeit varu darboties un kad viss ir baigi forši.